Re! Viss ēters ir te! Latvijas kartogrāfijas vēstures izzināšana var kļūt par aizraujošu nodarbi. Par to jau pārliecinājušies daudz kultūra vēstures mīļotāji, kas iecienījuši Latvijas Nacionālās bibliotēkas un Karš izdevniecības Jāņa Sēta vērienīgo grāmatu 100 gadi 100 kartēs, kas aptvēra laika posmu no Latvijas valsts dibināšanas līdz 2017. Gadam. Nu pat izdots nākamais vēsturisko karšu apkopojums – 100 kartes pirms Latvijas valsts. Nozīmīgākais ir tas, ka lielai sabiedrības daļai beidzot ir iespēja ieraudzīt daudzas kartes, kuras ilgu laiku ir gulējušas bibliotēkās un arhīvos un citās vietās, kur tās ir redzējuši tikai ļoti nedaudz cilvēki kopš tā paša 19. Gadsimta. Šajā laikā parādījās daudzas kartogrāfijā jaunas tēmas. Radās pirmās kartas latviešu valodā, tāpat Latvijas ainavā notika daudz ievērojama izmaiņu. Radās jaunas dzelzceļa līnijas, radās telefona līnijas, tāpat arī, protams, telegrāfa līnijas, tika rakti jauni kanāli. Piemēram, mēs redzam arī pirmo Rīgas plānu latviešu valodā, kas tika izdots 1896. Gadā. Grāmatas 100 kartes pirms Latvijas valsts ļaus ieskatīties Latvijas vēstures notikumos no 1795. Gada līdz 1917. Daudzas no grāmatā publicētajām kartēm plašākai publikai redzamas pirmo reizi. Grāmatas tapšanas laikā tika atklāta pirmā karta latviešu valodā, kas tapusi 1836. Gadā un attēlo Palestīnu Jēzus Kristus dzīves laikā. Un šo te karti ir veidojis mācītājs Augusts Dēbners. Jo ilgu laiku par senāko karti tika uzskatīta cita. Tā ir šī. Man pašam personīgi šajā kartē visinteresantākie tomēr liekas latviskie nosaukumi. Piemēram, Ziemeļpols 19. Gadsimta vidū latviski tika saukts Ziemeļa viducis. Bagātīgais karšu materiāls glabājas Latvijas Nacionālās bibliotēkas, Latvijas Nacionālā arhīva, Latvijas Nacionālā vēstures muzeja un Latvijas Universitātes akadēmiskās bibliotēkas krātuvēs. To papildina kartus un attēli no Igaunijas, Polijas, Čehijas, Lielbritānijas, ASV, Francijas, Krievijas un Nīderlandes. Pati senākā karte, ar kuru sākas šis izdevums, ir 1795. Gads, un šī karte nāk no grāfa Mellīna Vidzemes Atlanta, kas ir tāds monumentāls veikums mūsu reģiona kartogrāfijā 18. Gadsimtā. Vēl viena interesanta karte. Šīs kartas autors ir tāds visiem zināms vīrs kā Krišjānis Barons. Viņš ir arī autors pirmajai geogrāfijas grāmatai latviešu valodā mūsu tēzumis aprakstīšana. Senajās kartēs ielūkojās Anete Lesīte un Ivo Vēss, Latvijas televīzija.